Ukraina un tās sabiedrotie zināja, ka Krievija vasaras sākumā plāno izvērst jaunu liela mēroga uzbrukumu, taču nezināja, kur. Tas kļuva skaidrs pagājušajā nedēļā, kad okupantu spēki ar jaunu sparu uzbruka Harkivas apgabala ziemeļiem. Nē, šis uzbrukums mūs nepārsteidza. Mēs vienkārši nezinājām, kur tieši tas notiks. Mēs zinājām, ka gaidāms kāds uzbrukums un ka viņi centīsies atrast vājo vietu. Pie frontes pilsētu un ciemu iedzīvotāji turpina evakuēties. Liela daļa dodas uz Harkivu. Tas nebija vienkārši skaļi, tas bija ļoti skaļi. Mums gandrīz nebija laika izkļūt. Viņi bija ļoti tuvu, tiešām tuvu. Mēs bijām gatavi, jo bija daudz brīdinājumu, ka kas tāds varētu notikt. Lai uz apgabalu nosūtītu papildu spēkus, tie bija jāatvelk no citām frontes daļām, izmantojot jau tā ierobežotās rezerves. Ukrainas amatpersonas uzstāja, ka Harkivas pilsētais sauszemes iebrukums nedraud. Taču, ja okupantiem izdosies ieņemt jaunas teritorijas, pastāv risks, ka tā varētu nonākt Krievijas artilērijas darbības radiusā. Šeit iznīcināts tilts. Ukraiņu karavīri lauza galvas, kā šķērsot tupi. Šis bija ātras evakuācijas ceļš vienībām no frontes. Harkiva ir mana dzimtā pilsēta. Pirmā Ukrainas galvaspilsēta. Miljonu pilsēta. Mana dzimtā pilsēta. Debesīs pazība arī drons, taču šoreiz uztraukumam nav pamata. Tas ir paši. Pagājušajā naktī līdz mums atnāca diversijas grupa. Izlēcām un sākām uz viņiem šaut. Ukrainas amatpersonas ziņo, ka situācija frontē Harkivas apgabalā stabilizējas. Iebrucējus no Ļipcu ciema turpina atvērīt Ukrainas 92. Mehanizētā brigāde. Vēlos pateikties 92. Vienībai. Jūs neļāvāt ienaidniekam izlausties cauri, jūs esat spēcīgi karavīri. Tāpat kā citi Harkivas karavīri, kas cīnās citās brigādēs aizstāvot savas mājas un visu Ukrainu. Krievijas karaspēks Harkivas apgabala ziemeļos paplašinājas kaujas zonu par gandrīz 70 kilometriem. Tā norāda Ukrainas bruņoto spēku virspavēlnieks Oleksandrs Sirskis. Krievija apzināti paplašinājusi aktīvo kaujas zonu, lai piespiestu Ukrainas karaspēku izmantot visas rezerves un papildspēkus. Tikmēr NATO sabiedroto Eiropā komandieris ģenerālis Kristofers Kavolī paudz pārliecību, ka Ukrainas spēki saglabās savas pozīcijas reģionā. Viņa ieskatā, Krievijas armija nav izvietojusi pietiekami daudz karavīru, lai panāktu stratēģisku izrāvienu. Paula Koškina, Latvijas televīzija.